Latvijā ik viens pazīst jūru. Tas ir dabas brīnums, kuru tik bieži nemanām, jo jūras klātbūtne liekas pašsaprotam. Visvairāk jūru redzam stāvot smilšainajā pludmalē, taču ir arī drosmīgie, kuriem nepietiek vērot jūru no kāpām, kuri vēlas jūru iepazīt tuvāk. Kāpdami uz jahtām, tie apņems rast sadarbību ar jūru šeit, Grieķijā, arī ar jūras valnieku Poseidonu. Tiem būs jāiemācās saprast vēju, jo savaldīt to nav iespējams. Var tikai virzīt vējas spēku sev vēlamajā virzienā un līgoties viņu noteiktajā ritmā. Burājot, ceļojumi izvēršas citādāk nekā ierasts, jo visās skaistajās kartītēs redzētās vietas var skatīties arī no cita leņķa un arī nepieredinātās dabas krāšņo skaistumu. Kiklādes ir Egejas jūras sirds. Tā ir kā bagātīgi izbārstītas pērles no zeva kabatas. To nosaukums cēlies no vārda kiklas, jeb aplis. Tās būs arī mūsu ceļojums. Latvijas burātājiem ir iespēja iegūt 4 dažādu pakāpju apliecības. Augstākā, uz kuru šobrīd jākārto eksāmeni, ir jahtu vadītājs piekrastes ūdeņos. Tāda kvalifikācija ir pilnīgi pietiekoša, lai varētu paņemt īrēju jahtu jebkurā pasaules valstī. Šīs apliecības iegošanai jauniem kapteinim ir nepieciešams nokārtot teoriju, praktisko eksāmenu un vēl noiet 500 jūras jūģu praksi. Tad praksa ir arī tā, kas saliek pa plauktiem klasē iegūtās zināšanas. Noliek darba režīmā, ja tagad paņemot un uz augšu te ir. Esmu pārliecināts par to, ko esmu skolā mācījies. Ja? Visa tā teorija, tie nebija tukšie vārdi, absolūti. Tas nebija tā, ka tu aizēji uz kuģi un tu aizmirsti. Ja? Tā tas nebija, tāpēc, ka mēs visu laiku, kad mēs bijām uz kuģa, kad mēs burājām, tad mēs visu laiku tu prātā turēji to, ko tev mācīja teorijā. Un tas nebija tā, ka tas, kā mēs zinām, ka teorija atšķirās no prakses. Ja? Šajā gadījumā konkrētā bija tā, ka visu, ko mēs mācījāmies, un visu, ko es atcerējos no mācībām, tas viss ļoti noderēja un, teiksim, noderēja šajā pārgājienā. Ja? Šobrīd topošie kapteiņi ar pasniedzējiem ierodas Egejas jūras ostā. Lai kāptu uz 4 katamarāniem un piedalītos 500 jūģu regatē, City Yacht Challenge 2011. Ir iedzīvotāji, kas dzīvo jaunajos projektos, bet ir tādi, kam labāk patīk privāta māja. Vienalga kāda, bet sava. Man arī ir savs zārciņš. Es dzīvošu šeit. Un skatīšos zvaigznes. Bet ciemos es te nevienu nevaru uzaicināt, jo te būs diezgan... A vispār te būs baigi labi. Vai ne? Cilvēkam jau daudz nevajag. Šajā Atēnu ostā, kas ir viena no lielākajām vidusjūrā, savu kuģi atrast nebūs viegli. Neviens no jauniem kapteiņiem nezin, kurā komandā viņš tiks nozīmēts. Pie Rolanda. Uz... Kas Rolandam bija Sofija 6, te patās uz steķa ir Guntars un Andra, Artūrs un Mārtiņš. Jums laimīgā būs. Viestors un Met. Tasties, jums jau savā starpā ir, viss ir kārtībā. Jā, nu tā, kāpēc katamarāni? Jā, tiešām es esmu 40 gadus uz vienkorpus laivām burājis un tāpat kā varbūt kādreiz mums tā tradicionāli bija, ka tie vienkorpusnieki it kā bija tā kā nedaudz atdalījušies no tiem daudzkorpusniekiem un tā, nu tā. Nē, nu draudzīgi pajokoju viens par otru, bet tā kā neviens no tiem, kas uz vienkorpus jahtām burā, netaisījās mesties uz katamarāniem un kaut kā arī otrādāk, jā. Salīdzinoši ar lielu jahtu,
vislabākais tu vari iet iekšā un tu sapirs horizon. Un, to nevar darīt ar jaktu. Un tas ir liels plus. Jo tad tu vari taisīt ēst, pasildīties un tā tālāk un nebent. Tā. Mīnusi, man grūti spriest. Es zinu, ka tur baigi sitas tur leja, bet vētra. Tiešām tur sitas, tie vilni. Bet es neesmu tik daudz braucis ar jaktu, kuras esmu gulējis leja tur vētra laika. Tad es nevaru pateikt, vai tas tur ir liela atšķirība vai nav. Iznāca vienu reizi, kad pamēģināt pašam uz jaktas. Man vienkārši uzaicināja kā kapteini. Uz jau sēriju veida tagad jahtas franču, ja? Un man strauji mainījās viss tas iespējas. Un tad arī, kad mēs nodibinājām, tas bija vēl pirms mēs nodibinājām šo skolu. Un tad, kad radās šī jautājums par to, kādu laivu izvēlēties mācību pārgājienam, tad principā es to vairs daudz nedomāju, es sapratu, ka ir jāizvēlās katamarā. Otrs ir, un varbūt pats galvenais, ir drošība, jo ir jāsaprot, ka gan pie stūras, gan ar burām strādā tie paši kursanti, kam vēl nav nekāda pieredze, ja viņi nav jūrnieki, viņi vēl nav pieraduši, ka visu laiku kaut kur ir jābūt, tev jāturās, nepārtraukt, tu nevar atlaist rokas. Tad uz katamarāni jau var, kā teikt, nedaudz atslāpt, un tu vari staigāt diezgan brīvi. Katamarāns viennozīmīgi ir lielai kompānijai labāks, vairāki vietas, tomēr ir divi korpusi, kur tu vari it kā atdalīties. Ja, tomēr ir viens korpus, tu visu laiku tā kā satiecies ar pārējiem. Uz katamarānu vairāk lielām kompānijām, tā kā pārtī, vairāk ballītes, atpūta. Jahta vairāk ir slēgtā savā kompānijai labāka, cik jau mana pieredze. Cik manā pieredzē tas ir bijis, bet ir atšķirīgi, to nevar izstāstīt tā kā kaut kāda ēdiena garša, tas vienkārši jāizmēģina, jo gaumas arī dažādākas ir, bet priekš tādiem, katamarāna vairāk vieta, un līdz ar to tas līdzinās kā mūsu pierast uz zemes dzīvojošiem. Un trešais, kas ir vēl viens ir takelāžas vienkāršība. Foks priekšā, grots, viss šī pacelšana, viss nav nekādas atsaites un tā tālāk un viss tās sarežģītās lietas un ir tikai trīs lantis, nav bakštagu, nav. Tas viss vienkāršo un cilvēku var mācīties to elementāro, to sarežģīto, viņi pēc tam apgūst paši. Un pēdējais, protams, ir sadzīve. Jo uz katamarām mēs 10 cilvēki izvietojamies pilnīgi brīvi. 4 tualetes, tātad 4 kaītes, katrā kaītē tualeti, tas īstenībā jūs pat uz 50 pēdu jahtas, nedabūsiet tādu jahtu, Tātad līdz ar to īstenībā tas ir gan lētāk un gan labāk cilvēkiem dzīvot. Viņiem vieglāk, viņiem nav vēl praksis kā taisīt ēst un viss, jo tas jau arī ir jādara, Tātad viņiem uz šī katamarāna to ir vieglāk darīt, nekā uzreiz mesties, teiksim, visu to darīt vismaz 30 grādu kantē, Man jau liekas, ka aug diezgan laba jaunā murāšanas paudze. Es varu būt pilnīgi droša, es varu mierīgi gulēt, dzert kafiju, es zinu, kā nekāds ekstrēms nenotiks, jo paskaties apkārt. Īstenībā nav jau nekāda citāda pieeja. Kāpēc tieši Grieķija? Es domāju, ka tur varbūt ne tas, kad tur varbūt kaut kas tāds, Tas ir drīzāk no aprēķiniem, manuprāt. Es teiksim, braukt tāpēc, ka ir samērā ļoti labs attālums starp salām. Tātad mēs ceļojam pa salām. Ja mēs aizbraucam uz Horvātiju, teiksim, kur salas viss ir ļoti tuvu kopā, mums ir grūti noiet šo attālumu. Šeit mums tagad ir izveidojies maršruts, kur mēs aizējām, tālākais punkts ir Santorini. Es
Santorini, es uzskatu, ir viena no skaistākām vietām pasaulē vispār. Ja? Tas ir arī tā, tad to ir vērts apskatīties, un tas ir tāda odziņa. Šajā mācību pārgājienā ir Santorini, kur dzīvē varbūt cilvēks tāpat viņu tur nevelt vienu atvaļinājumu, varbūt, lai tur nokļūtu. Ja? Tas ir tas, nu, vairāk jau nekas tiešais reizes no Rīgas, nu, viss vairāk, kā teikt, tāda aprēķina. Jā. Jaktas pieņemšana ir ļoti atbildīgs process. Uz jaktas ir jāpārbauda pilnīgi viss iekārts, sākot no burām un beidzot ar toaletēm, kas ir viena no vissvarīgākajām jaktas vietām. Visiem ir vēlēšanās, lai nedēļas laikā būtu tās ērtības, ko piedāvā šāda katamarāna aprīkojums. Te ir arī ģenerators, kas nodrošina 220 voltu elektrību atrodoties arī jūrā. Gan apkuras un kondicionēšanas sistēma darbība. 3, 5, 6. Tanī pusē 6 spilveni. Tas ir 10 kopā, tur bija 4. Un te 6. Tāpat. Svarīgi ir elektroniskie navigācijas instrumenti, kas mūsdienās ir ievērojami atvieglojuši kuģošanu. Lai gan uz kuģa ir atsāļošanas iekārta, kas ļauj arī pašiem saražot saldūdeni, pirms došanās jūrā ir svarīgi paņemt līdz maksimālos dzeramā ūdens krājumus. Katru dienu kāds no kursantiem pildīs kapteiņa pienākumus, un vienīgais pasniedzēja uzdevums ir kontrolēt un neļaut sevi noslīcināt. Kas ir jāzina jahtas kapteinim? Beidzot kursus, tie ir tikai 4 vārdi. Kapteinis atbild par visu. Un tā nav tikai māksla sajust vēju. Jahtas kapteinim ir jāpārzina savus kuģis. Visas iespējamās mantu glabātuves, glābšanas aprīkojuma atrašanās vietas, jāmāk rīkoties ar rāciju, salāpīt buras, saremontēt dzinēju, pārzināt jūras kartas, klasisko un elektronisko navigāciju, jūras tiesības, un viena no svarīgākajām mākslām jūrā – laika prognozēšana jeb meteoroloģija. Dod vēju pēc bofortiem, izskatās, ka maz īstenībā pietiekami. Rītā ir 5 boforti, pirmdien ir 4, bet mums uz Santorini normāli. Trešdien mēs ejam no Santorini, bet tas ir Saroniku līdzis, tātad mums ir tas ir tikai uz šo te reģionu. Tālāk pie, ejot uz Mikonos, tāpat tur vējš pūš vienmēr. Jā, ejot no Mikonos uz Santorini, tur līdz pusei arī vējš pūš, pēc tam vējš nepūš. Kas mani motivēja vispār tajā piedalīties tajā braucienā? Pirmam kārtam atpūsties, redzēt kaut ko pavisam citu. Un pats galvenais, jā, atslēgties no pārējā visa, kas ir darbi un tā tālāk. Tev būs jāstāv pie tūs, ko tu darīsi.
kas man piespieda doties jūrā. Neviens nespied pati gribēju. Mans tēvs bija jūrnieks, es jau no bērna kājas. Cik jau no sevi atceros, mēs vienmēr esam kaut kur braukuši, gan ar laivām, gan mums bija tāds katamarāniņš ar uzpūšamiem tādiem korpusiem diviem. Un tad mēs visu manu bērnību, jaunību, es esmu to nodarbojusies ar savu tēvu. Tas ir viņa iespējas. Un tā jūras sajūta viņa jau kaut kur ir iekšā, ja ar to saslims, tad vairs atpakaļ ceļa nav. Sāku ar motorjahtu, un tad pēc tam ir daudzi, ko ir visapkārt tur burātāji. Viņi tur braukt tur šurp, un viņi ir sava biedrība, es nevaru izsaprast, kas viņi tādi ir. Teiksim tā, pat tā burašana man pievēl tā, ka vispār negribējiet gulēt, jā, un tiešām patīk. Man uzdāvināja draugi dzimšanas dienā to tādu pirmo tādu apmācības kursu, kur es varētu iet, un man tas ļoti patika. Man liekas, ka burāšanas cilvēki ir vispār kaut kādi savādi cilvēki. Tādā ziņā, labā ziņā, protams. Ja? Šis ir pirmais mans mācību brauciens, un vispār laikam tāds tik es teiktu, ka tas būtu nopietns brauciens bija pirmo reizi. Tas bija tāds iespējas, ka tādas salas, cik viņas ir smukas, cik skaistas, cik interesanti ir tie pārgājieni. Tu no vienas salas līdz otrai pat dienu tu vari tikt, tu vari paskatīt, tu vari pastaigāt, tu vari paskatīt to tik smuku dabu, kad par kaut ko sliktu, man pat, es pat nevaru iedomāties. Es apvienoju visu un gan paskatīju Grieķiju, gan iegūtu tādas lietas, kuras, laikam būtu grūti iegūt kaut kur citur. Viss, tas bija, vienkārši bija ļoti labi. Es sāku burāt. Man nevienā sportā vairs neņēma. Neperspektīvs 16 gadi bugais, no viņa nekāds čempions vairs neiznāks. Toreiz bija tāda politika, ka, ja tu eji sportā, tad vajag kaut kāds rezultāts. Un tā man vienkārši mamma. Man mamma un tēvs arī ir burātāji. Viņi ir iepazinušies savā laikā jahtklubā. Mamma teica, ja tev nekur vairāk atkal, tad ej taču atpakaļ uz to burāšanu. Un es aizgāju atpakaļ uz savu Lielupes jahtklubu, kur es biju pavadījis vienu sezonu vai nedaudz vairāk. Un atradu cilvēku, kuram vajadzēja komandas locekli, un tā es sāku. Un tagad jau ir pagājuši, jāsaka, laikam vairāk kā 40 gadus. Piekrītu. Tad lai močī man garām. A kāpēc tu domā, ka man tev jāiet garām? Mēs jau varam startēt šitādā pozīcijā. Ej man garām vienkārši tagad, es piebremzēšu. Tu nebremzē, tu ej! Mēs tev tāpat aiziesim garām. Aiziet regatē. Var rācīgtie saskaņot starts, kuģi komandas ir gatavas cīnīties par uzvaru. Tā
tāda laba, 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 kurš nepareizi. Es pirmais izgāju no Atēnām. Mēs jau agri izgājām ārā, jūrā, lai es redzētu, ko katrs saprot, lai es pētu novērtēt katru cilvēku, ko viņš varētu izdarīt un kurā mirklī, uz ko es varētu paļauties. Nu, mēs divas stundas iepriekš mēs tur izpildījām manevrus, tad es apmēram uztvēru to, ko katrs cilvēks ir atcerējies no kursiem, kādu viņam ir sapratni, nu, pēc tam mēs arī braucām. Principā jau cilvēki ļoti ātri uztver visu. Un pietika divām stundām, lai viņi jau būtu jau tāda ļoti normāla komanda. Jūrniekam ir divas karstākās vēlēšanās. Kad viņš ir krastā, gribas tikt jūrā. Kad viņš ir jūrā, tad ļoti gribas veiksmīgi tikt krastā. Pienākšana ostā ir viens no visu sarežģītākajiem burāšanas elementiem. Tā prasa katru komandas locekļa precīzu sev uzdotā uzdevuma izpildi. Jāizskar mīkstie baloni gar bortiem, kurus jūrnieks sauc par fenderiem. Jāsagatavo piesienamie galvi un enkurs. Nekad nevar zināt, kurā vietā ostā nāksies stāties un vai būs brīvas vietas. Es nevaru ieslēgt savu stresu atpakaļ. Jūrā bija tā, ka vispār aizmirst pa visu pārējo, kas ir apkārt. Pa visiem ikdienas darbiem, par visu, vispār ne pa ko citu laiku nebija domāts. Principā, vienīgais var teikt, nu, priekš manīm tas bija tā kā atpūtas brauciens, bet tāds, kad man nebija laika ne pa ko citu vairs domāt. Es biju pilnīgi atslēdzies un arī piefiksējis to, kad mans telefons tur baterija arī 5 dienas, kā saka ražotāji. Kad es neskatījos ne telefonā, ne domāju par darbu kaut ko, nekā pilnīgi. Es biju pilnīgi atslēdzies nost. Lai tu kļūtu pa burātāju, vajag pieredzi. Tāds brauciens vajag visu laiku. Visu laiku, līdz ar to tik pieredzi gūst cilvēki. Bet šeit, cik es tur arī parunājos uz katamarāna ar tiem pāriem, kas bija tā kā no kursiem, visi bija apmierināti. Protams, ka visi grib pirmajā reizē visi iemācīties, bet tas nav iespējams. Otrajā sērijā skatieties. Nakts uz jūras, tā vētra ir klāt. Ko nozīmē braukt ar dingī? Kas tā tāda navigācija un kā regulēt buras? Vai enkurošanās tā ir tikai enkuru izmešanais borta? To visu jūs redzēsiet nākamajā sērijā. Vēja savaldītāji!